Re, viss ēters ir te! Bet vēl šodien daudzviet bija redzamas rindas un dzirdami dažādi viedokļi par iepirkšanās pardumiem. Visā Latvijā šodien tika atklāti 15 mazumtirdzniecības tīkla Lidl veikali. Un līdz ar šī veikala tīkla ienākšanu mainās arī konkurences situācija Latvijas mazumtirdzniecībā. Jā, un pat labam mums studijā ir pievienojies kolēģis Ilja Kozins. Sveiks, Ilja! Saki, kā spēku samēri varētu mainīt Lidl ienākšanu Latvijas tirgu, un cik daudz šīs ķēdes veikalu plauktos tad varam cerēt arī uz vietējo ražotāju produkciju? Labvakar, kolēģi, un labvakar arī skatītāji. Tik tiešām situācija Latvijas mazumtirdzniecības preču tirgū sāsināsies līdz ar Lidl veikalu ienākšanu Latvijā. Bet pirms mēs izsakām kaut kādas aplēses par to, kādu tirgus daļu Lidl varētu paņemt, ir vērts aplūkot to esošo jeb šā brīža situāciju. Un kā redzams grafikā manais muguras, tad prāvu tirgus daļu šobrīd aizņem Rimi un Maxima veikalu tīkli. Kā redzams aptuveni 2/3, tad nedaudz mazāk visi pārējie zīmoli, ieskaitot LV, Top un Mego. Un tas lielais, tā lielā baltā zona, ko jūs redzat šobrīd grafikā, tie ir pārējie mazumtirdzniecības tirgus dalībnieki, kas ir mazāki. Un saskaņā ar dažādām ekspertu aplēsēm, Lidl, ienākot Latvijā, varētu aizņemt aptuveni no 5 līdz 10% mazumtirdzniecības preču tirgus. Taču, kad mēs to tik tiešām ieraudzīsim un varēsim saskaitīt, nu, ir jāpaiet vēl zināmam laikam. Bet tas, kas ir skaidrs jau šobrīd, ka Lidl ienākšanai Latvijā būs efekts uz, protams, pārtikas cenām. Un, lai gan arī to globālo pārtikas cenu kāpumu Lidl ienākšanu Latvijā neapturēs, tomēr tam būs stabilizējošs efekts. Un tā uzskata, piemēram, Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes dekāns Gundars Bērziņš. Paklausīsimies, kas viņam par to ir sakāms. Lidl ienākšana var stabilizēt pārtikas cenas Latvijā. Un vairāk neizdarīt, neveidotos tāda situācija, ka ir ļoti dažādi cenas dažādiem pārtikas tirgotājiem. Nākamais svarīgais aspekts, protams, ir vietējo preču pieejamība Lidl veikalos. Kā mums ir norādījusi daļa ekspertu, tad mazajiem pārtikas ražotājiem Latvijā varētu būt diezgan grūti panākt to, lai viņu preces nonāk Lidl veikalu plauktos, jo šim uzņēmumam ir ļoti augsti iepirkuma standarti. Tomēr, kā mums intervijā norādīja Lidl Latvijā vadītājs Jākobs Jozefsons, situācija tik tiešām nav tik pesimistiska, un paklausīsimies, kas viņam par šo ir sakāms. Mēs sākam ar plašāku mūsu oriģinālo zīmolu piedāvājumu. Mums jau ir vairāk nekā 50 produkti no 20 vietējiem piegādātājiem. Turklāt mums būs īpašie piedāvājumi ar jauniem Latvijas produktiem katru nedēļu. Mūsu vidējā termiņa un ilgtermiņa mērķis ir piedāvāt plašu Latvijas preču klāstu. Bez šaubām svarīga ir arī konkurence. Un Lidl galvenie konkurenti Latvijā ir Maxima Latvija un Rimi Latvija. Protams, mēs mēģinājām sarunāt intervijas ar šiem tirgus spēlētājiem. Diemžēl viņi atteicās, taču piekrita atbildēt rakstiski. Un tagad jūs redzat apmēram daļu no tā satura, ko mums uzrakstīja Rimi Latvija. Viņi uzskata, ka konkurence vienmēr ir bijusi sīva Latvijas mazumtirdzniecības preču jomā. Un uzskata, ka cena nav vienīga noteicošais faktors, kāpēc patērētāji izvēlas to vai citu veikalu, ka ir arī citi svarīgi faktori. Savukārt Maxima Latvija uzsver, ka viņi paliks uzticīgi savām pamatvērtībām, neskatoties uz dažādiem citiem faktoriem, kā piemēram COVID-19 pandēmijas ierobežojumi vai mainīgā konkurences situācija, kas arī ir veidojusies un veidojas līdz ar Lidl ienākšanu Latvijā. Un vēl par to mēs pajautājām Jākobam Jozefsonam. Viņš mums uzsvēra, ka, protams, Lidl pievērsīs lielāko uzmanību paši sev un mazāk domās par konkurentiem. Mēs koncentrējamies uz sevi, mēs skatāmies uz mūsu pašu procesiem. Mēs domājam, ka mūsu sistēma ir ļoti spēcīga, un tad jau redzēsim, kā pircēji un kā tirgus reaģē uz mums. Tikmēr, kā norāda eksperti, Lidl ienākšana Latvijā būs laba mācība citiem tirgus spēlētājiem un varētu viņus iemācīt, kā konkurēt globālajā pārtikas preču tirgus.